Jā, protams, ko tad dar. Gaisa balonu parādi. Jā. Jā, es jau filmēju. Visādi tēli arī tur bija kaut kādi. Jā, reka, tur arī rūs lido. Cik ir redzam? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Redzi, ka rūs nāk. Jā, reku būs baigi tūl viens. Kas man? Tūlīt, jā, brauksim. Gaisa balonu parāda Bristolē. Vienas brīdis, nezinu, bija paliek daudz, kaut 10 man kāds redzēja. Tā būs gan baigi jau. Varbūt baigi tāldīt.